Bet viņa noslēgumā vēl kāds stāsts tepat no Latvijas. Pirms nedēļas stāstījām par stārķu pāri Kuldīgā, kas bija sācis svīt līgzduz rekonstruējumā kultūras centra pagalmā esošā pāļurbja. Kamēr būvnieki daļēji demontēja iekārtu, arboristi strādāja, lai netālu kokā izveidot vietu, kur stārķi varētu turpināt dzīvi. Pa šo laiku viņi jau kļuvuši par vietējām zvaigznēm, fotogrāfu un filmētāju iecienīti. Un šobrīd jau izvēlējušies sev citu vietu mājoklim. Kādu? To zina stāstīt Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Šobrīd Kuldīgā fotografētākais un pazīstamākais stārķu pāris mierīgi uz garām gājējiem noraugās no pārbūvējumā kultūras centra Skursteņa. Tā mieru nespēja iztraucēt pat skaļie celtniecības darbi. Par to, ka nu neviens līdz vasaras beigām vairs viņus netraucēs, pāris var būt pilnīgi drošs, jo paspējuši ligzdā izdēt olas. Šim stārķu ģimenē gaidāmajam priecīgajam notikumam nu ir jāpielāgojas būvniekiem. Kā pasūtītājs esam veikuši pārrunas ar būvdarbiem. Viņi ir pārliecināti un apņēmības pilni, kad šogad varēs saplānot darbus tā, lai tajā vietā tā ka nebūtu nekas jādara. Šī vieta netiks skārt vismaz līdz augusta beigām, lai tā ka stārķi varētu doties projām. Šis pāris izpelnījās uzmanību pirms nedēļas. Jau vairāk nekā 10 gadu stārķi bija iecienījuši kultūras centra Kurtuves Skursteni. Rekonstrukcijas dēļ tas tika nojaukts, saskaņojot ar dabas aizsardzības pārvaldi, demontēta arī ligzda. Tomēr stārķi neapjuka. Un ligzdu sāka vīt uz turpat pagalmā esošā pāļu urbja. Speciālisti ieteica pēc iespējas ātrāk, kamēr ligzdā nav olu, stārķis no šīs vietas aizbiedēt. Paralēli strādāja arī arborists, izveidojot potenciālo vietu ligzdošanai. Aptuveni 50 metri no stārķa pāra tik ļoti iecienītā Kuldīgas kultūras centra pašvaldība, parkā vienā no kokiem izveidoja tā teikt pašvaldības dzīvokli un piedāvāja to stārķu pārim. Tomēr, kā redzam, šoreiz stārķi ir izvēlējušies nepamest kultūras centru, ieņemot vietu tieši virs skatuves. Arī šoreiz pārim jaunas ligzdas uzvīšanai nevajadzēja daudz laika. Kultūras cilvēki ir ļoti apveltīti ar pacietību un lielu tādu neatlaidību. Tad kultūrālie putni arī ir apveltīti ar šīm pašām īpašībām. Un stārķi ir izlēmuši palikt Raiņa ielā 21 un pāraudzīt celtniecības procesu. Neviens vien cilvēks nāk un fotografē šo pāri. Te sastopam arī Edvītes kundzi, kura dzīvo stārķim kaimiņos. Pārdzīvojas, domāju, viņus to pāļu. Urbēji sāk taisīt, celtnieki nevarēs turpināt, un kas notiksies? Naktīs pat gulēt nevarēju. Nedēļas laikā tapu tā lizdu. Es vēl ar tals, kad pa logu skatos atnest tādu lielu zaru, tad tas nabadziņam izkrīt, nokrīt zemē, tad cīnās un akal lido, un tā viss nedēļa. Jāteic gan, ka nākamgad pāris šo ligzdu vairs neatradīs. Arī šī kultūras centra daļa tiks pārbūvēta. Tomēr redzot pāra neatlaidību dzīvot tieši te, tiks domāts, ko iesākt. Ieva Benefelde, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.